esmu palīdzējis otrajam trenerim Kasparam Vilcānam vadīt treniņus bērniem. Aizraujuši jauktas ir. Es pat nezinu, kas mums jārāda. Laikam jānovada sporta skolu, cik es vēl. Es nezinu, kas mums jādara. Lai es tev kaut ko pasaku, vienīgais, ka būs atsevišķi iesildīšanās, lai iesildīšanās, nu tā kā basītītā, augstie cēlīši, tu pa dībēns esi, visādi šitie tā aizsardzības stāvis, viss, nu tos jūs. Šo svētdienu es vaikšņu spēlu Olimpiskajā centrā. Dažnūriņiem spēlēs.